Vai nevajag sunās, bet šis Downhills un mans sauc Armats. Tā, vispārīgi ņemot, Downhills man ir veids, kā atslēgties no ikdienas, kā salīdzināt sevi ar to, kāds es biju vakar un vēl pirms tam. Jo visu laiku ir nemitīgi vēlme pilnveidoties, tāpat kā tas ir jebkuram no mums, jebkurā no sfērām. Un manā gadījumā tas ir tieši Downhills. Un man liekas, ka tieši riteņbraukšana, un ja runā tieši par kalnu riteņbraukšanu, kur ir ātrums, ir sacensība gars, es domāju, ka tā galvenā lieta, kas no tā visa beigās iznāk, ir ļoti liela deva ar adrenalīnu. Tas ir galvenais, un tas man liek justies ļoti pacilātam. Šis ir Āmīrs brauciens. Šis būs laikam tikai trešais gads, kad es esmu ar visām rokām, kājām un visu savu ķermeni iekšā tajā visā, ko sauc par Latvijas downhill kultūru. Īstenībā ir tā, ka viss mans laiks, kas ir ārpus darba, aiziet tieši mani downhillam vai kaut kam, kas ir ar to saistīts. Gan treniņu process, gan, teiksim, dažādas vēlmes kļūt par, es pat teiktu, tādu kompetentu treneri, kas varētu izaudināt nākamo paaudzi, kas būtu tieši orientēti uz downhill riteņbraukšanu. Kalnu riteņbraukšana būtībā papildina man ikdienu. Un viss var teikt, ko es savā dzīvē tagad sasniedzu un ko es tikai cenšos sasniegt, pa lielam ir pakārtots vai saistīts tieši ar kalnu riteņbraukšanu. Šajā vietā man gribētos citēt vienu, teiksim, tādu tekstu, ko es nesen izlasīju internetā. Mēs kļūdamies, mēs ceļamies, mēs atkal cenšamies iet uz priekšu. Un tas, kas galva rezultātā mums patiesībā ir vajadzīgs, kaut viena diena būtu attaisnojums tam, ka mēs esam. Un es domāju, ar kalnu riteņbraukšanu un downhill, tas ir viens no veidiem, kā es to sasniegšu. Lai tā viena diena manā dzīvē būtu patiešām vērta piedzīvošanai.